Tas, tas nekas? Viss ir labi. Tas ir bezcerīgi. Es teiktu, beidzam mocīties un ejam atpakaļ. Viss pārgājiens ir aizvien strupāks, strupceļš, strupceļa galā! Jau kopš uz pubertātes signāls nozvanīja. Nekas apkārt nedarbojas tā, kā vajadzētu. Es pat nesaprotu, ka šī ir par vietu. Visapkārt ir gaišs, pat vienos naktī. Mani nekad dzīvē nav ieslēguši caurspīdīgā burkā. Un Railie, ko zinām, ir prom. Un ja laimi to neredz, tad nu, tad viņa klīst iedomās. Klīst iedomās? Bet, protams, es klīstu iedomās! Vai jūs zināt, cik grūti ir būt pozitīvā visu laiku, kad viss, ko jūs darāt, ir tikai sūdzības! Džempiņ, māmiņ, tēviņ, tas tas strudel! Vai jūs domājat, ka man ir visas atbildes? Bet, protams, ka nav! Mēs pat nevaram atrast paši savu zemapziņu. Trauksmei taisnība. Railijai vajag viņu vairāk nekā mūs visus. Un tas sāp. Ļoti sāp.